Sveicināti! Šajā video es jums parādīšu, kā instalēt PHP BB3 forumu. Atvērsim File Manager. Vajadzētu būt šādai ikonai jūsu bezmaksas hostingam. Atveram public HTML. Upload. Izvēlamies failu, zip failu, kurā ir visi PHP BB3 faili. Ielādējam. Nāksies nedaudz uzgaidīt, kamēr man ielādē. Veiksmīgi. Dodamies atpakaļ. Tagad unzipojam. Spiežam jā. Tāpat public HTML mapē. Viss veiksmīgi atkal. Tad tagad iesim uz savu lapu un install index.php. Iepazīstina jūs ar PHP, protams, angļu valodā, ne jau latviešu. Tālāk dodamies install, proceed next step. Tālāk atkal neuztraucieties, kur ir šie te sarkanie, tie jums nav vajadzīgi. Tas ir MySQL visas datubāzes 2000, bet mums jau ir MySQL. Tālāk dodamies start install. Tālāk ievietojam šādu te mysql.freehosting.net. Ja šajā vietā varētu būt kāds cits provideris, atkarībā kādu jūs izmantojat, ports nav jāievada. Tālāk datubāzes vārds. Manā gadījumā tas ir tutu. Tālāk datubāzes lietotājs. Marku. Datubāzes parole. Ievadam to. Un šeit ievadam databases prefiksu PHP BB3. Dodamies tālāk. Tutu, tātad kaut kas nav riktīgi. Dodamies uz lapu un MySQL databases iekopējam. Databāzes vārds tutu. Tālāk Marku. Acīm redzot, man ir bijuši 2 serveri un esmu nokopējis ne to. Dodamies tik un tā tālāk. Already exists. Labi, pieregistrēsim, jo pēc vēl vienu test 1. Test 2. Labi, atvainojos, tur liksim Markus. Šeit parole. Parole 2. Create. Atslēdzinamies. Tālāk. Test. Nokopējam. Liekam šeit iekšā. To pašu. Tālāk kopējam un ievietojam. Spiežam next step. Veiksmīgi tālāk. Tālāk administratora logins. Jeb lietotājs. Tas pats vien ir. Administratora pārole. Administratora pārole vēlreiz. Tālāk šajos laukos ievadam tādu e-pastu, kura ir derīga, jo no šī e-pasta nāks uz jauno lietotāju e-pastu apstiprinājumu vēstules, ja jūs tādu uzstādīsiet un tam līdzīgi. Proceed next step. Tālāk šo te visu arī varam izlaist, jo to visu pēc tam var nomainīt pēc tam. Create database. Install veiksmīgi. Login. Tālāk dodamies uz savu lapu. Vēlreiz. Switch. Atveram. Un lūk, šeit jums informē, ka jums ir jāizdzēš vai nu jāpārvieto vai arī jāpārsauc mape install. Es gan ieteiktu viņu labāk izdzēst, un tā es arī darīšu. Delete.
Jā. Un viss atkal noritēs veiksmīgi. Dodamies šeit, un forums ir gatavs. Lai jums veicas, un paldies, ka noskatījāties šo video, un neaizmirstam abonēt mana kanāla video. Paldies!